Tā tik bija ballīte, atceroties Samariešu apvienības senioru dienas pasākumu Sauliskalnā, ar smaidu atceras madonietis Jānis Šusts, kurš nu jau 4 gadus Madonas novadā pieejamo mājaprūpi izmanto kopš pirmās dienas. Ziemas laikā cevišies nekur ārā neeju, slidens, man kaimiņš Pēters kājus salauza, un to daļa no tās reizes es neeju ārā. Uz jaungadu iznācu gan ārā salūtu paskatīties, un vairāk neesmu bijis ārā. No vakara uz dušām bija. Te Jānis domā mājaprūpas vajadzībām speciāli būvēto Samariešu apvienības automašīnu ar dušu, kas viņa pagalmā iebrauc reizi mēnesī. Nomazgāties es pats mazgājos, noberžos, bet nagus man lūdzu apgriež. Kājām, rokām es pats varu apgriezti. Un tas ir nama tādi instrumenti ar šķērēm, kur lielajā nagi tā noaukad. Gandrīz, ka cirvi atcer. Mēs salasam drēbes, nu, sakrājās pa mēnesi. Maisā iekšā, atdodas mašīna, atdodam viņiem. Nu, pēc kāda laika viņi atmet. Telpu uzkopšana, pusdienu sarūpēšana, malkas ienešana un matu apgriešana, tā esot tikai daļa no ikdienas darbiem, ko pēc vajadzības paveicot aprūpētājs. A viņam ko prasa, to viņi dara. Man pat dārzi ir vagojuši. Tad dažādu saimniecības darbiņus arī palīdz? Nu jā, viņi apzinīgi. Viņi paklausa mani. Paklausīgi. Kaut gan tas varbūt nav viņu pienākumos, bet tāpat dara. Pērn Madonas novada aprūpi mājās saņēma 176 cilvēki, divi tik vairāk nekā pirmsākumos. Kā uzsver Samarieši, tas iespējams pateicoties veiksmīgai sadarbībai ar novada pašvaldību un sociālo dienestu, kur tiek izvērtēta iespēja palīdzēt tik vienam. 4 gadus atpakaļ, kad mēs sākām Madonā, nu nebija, bet tagad ar katru gadu, ar katru reizi patiešām paliek cilvēki nu, smagāki. Aprūpe, kas pie mums ir. Mums ir pat tādi, kas ir pamperējami, kur mēs ejam divas reizes dienā, no rīta vakarā. Nu, cilvēki paliek tomēr ar lielākām veselības problēmām. Kā liecina statistika, visvairāk mājaprūpe nepieciešama cilvēkiem vecumā no 70 līdz 95 gadiem. Pieprasīts ir arī pakalpojums drošības poga, kas nodrošināts jau vairāk kā 20 cilvēkiem novadā, kā arī virkne citu iespēju. Tas, ko visvairāk izmanto noteikti, palielinās nepieciešamība pēc dušas. Ja no sākumā bija apmēram 20-30 cilvēki mēnesī, tad tagad tie jau ir 50-60, kas gaida katru mēnesi, kad viņu pagalmā iebrauks šī aprūpes mašīna, nomazgās, sakops istabu, atvedīs produktu, izdarīs visu, ko tenī reizē jau var izdarīt. Īpaši pieprasīts esot certificētā podologa pakalpojums, taču kā uzsver aprūpētāji līdz ar palīdzību sakopt sevi, mājokli vai nokļūt pie ārsta, senioriem vienlīdz svarīgi ir iespēja vienkārši parunāties. Pirmkārt, ja viņiem ļoti, ļoti gribas tā komunikācija, lai ar viņiem aprunātos, mēs tāpat pārunājam par visam, kas ir bijis, kas būs, par politiskām lietām, par dažādām, katru savu sāpīgo jautājumu. Nu, tad, protams, palīdzam visu, kas ir jāpalīdz. Un gaidīt viņi ļoti gaida, tas ir jau reizi nedēļā tikai pie tā antes aizbrauc, un tad jau ja viņi vispār ir viena, kad viņai nav ne radu, ne kādu tuvinieku, ne bērnu, nekas, tad viņi ļoti gaida, patiešām, ka tā diena būs, kad ka pie viņiem atkal atnāks. To izrādot sava tiešā darba lauka mobilās aprūpes auto iespējas, apliecina arī Dzintra. Nu, īstenībā, nu, gaida viņa, gaida un smaida un pazīst. Un es nezinu, man šķiet, ka mums ir laba saskaņa. Mēs tā kaut ko ļoti labi kontaktējam. Bet darbiņš nav viegls? Nu, kā jebkurš darbiņš. Bet, nu, es domāju, vienmēr esmu teikusi, ka šo darbu ir jāmīl, jo viņu savādāk strādāt nevar. Viņu tiešām ir jāmīl. Ja mēs nevarētu, mēs noteikti tos 5 gadus nestrādātu šī jomā. Nu, tiešām mums ļoti patīk tas, ko mēs darām. Jāpiebilst, ka pateicoties Latvijas valsts meža atbalstam pēdējos 3 gadus senioriem tiek rīkot arī īpaši pasākumi un ekskursijas. Esam bijuši gan zoodārzā rakši, gan arbūza audzētavā. Ir pat grūti uzskaitīt, cik daudz ir būts. Un par šiem lieliskajiem senioru pasākumiem, kas tiek rīkoti senioru dienā ar ballīti, kad pat tie, kuriem ir grūti, pat tie ceļ kājas augšā un mēģina kustēties. Un tas ir patīkami redzēt, ka mūsu darbinieki spēja iedvesmot tos cilvēkus tā, lai viņi
gribētu kustēties, gribētu dzīvot, gribētu laimīgi dzīvot un varētu pēc iespējas ilgāk palikt savās mājās. Tāds jau ir tas mērķis. Kopumā Latvijā samariešu apvienības pakalpojumi tiek sniegti 40 pašvaldībās, atbalstu sniedzot vairāk nekā 2000 klientiem.